Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva, mūsu Tēva, un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šodien savām pārdomām ieklausīsimies vienā no šai svētdienai paredzētajiem evaņģēlija lasījumiem, kā to pierakstījis Jānis 12. Nodaļā no 27. Līdz 36. Pantam. Tagad mana dvēsele ir satraukta, ko lai es saku? Tēvs glāb mani no šīs stundas. Šīs stundas dēļ taču es esmu nācis. Tēvs pagodina savu vārdu. Tad atskanēja balss no debesīm. Es to esmu pagodinājis un pagodināšu atkal. Ļaužu pūlis, kas tur stāvēja un bija to dzirdējuši, sacīja, tas bija pērkons. Citi teica, uz viņu runājis eņģelis. Jēzus sacīja, Ne manis dēļ šī balss atskanējusi, bet jūsu dēļ. Tagad šī pasaule tiek tiesāta. Nu šīs pasaules valdnieks tiks padzīts. Kad es no zemes tikšu paaugstināts, es visus vilkšu pie sevis. To viņš sacīja, norādot uz savu nāvi, kādā viņam būs mirt. Tad ļaudis jautāja, mēs bauslībā esam dzirdējuši, ka Kristus paliek mūžīgi. Kā tad tu saki, ka cilvēka dēlam jātop paaugstinātam. Kas ir šis cilvēka dēls? Jēzus viņiem sacīja, vēl mazu brīdi gaisma ir jūsu vidū. Staigājiet, kamēr gaisma ir ar jums, lai jūs nepārņem tumsa. Kas tumsā staigā, tas nezina, kur viņš iet. Kamēr gaisma ir ar jums, ticiet uz gaismu, lai jūs topat gaismas dēli. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs lūdzam Tevi sūti savu svēto garu mūsu sirdīs, lai viņš mūs vadītu Tavu vārdu patiesībā. Tā, ka sadzirdam to, ko Tu šodien savā vārdā vēlies mums katram atklāt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šī svētdiena, pēdējā svētdiena pirms gavēņa laika, baznīcas tradīcijā tiek dēvēta Esto Mihi, tā latīņu valodā iesākas psalma vārdi, kur ievadīja arī šodienas dievkalpojumu – esi man. Esi man par klinti, kur patvērties, par stipro pili, kas mani pasargā. Jaunā nedēļa nāk ar pelnu trešdienu, brīdi, kas mūs aicinās apzināties – savu patieso stāvokli, paskatīties uz sevi it kā no malas, izvērtēt savu dzīvi, savu rīcību, savus patiesos centienus, attiecības ar cilvēkiem, attieksmi pret visu to, ar ko dzīve liek saskarties ikdienā, un ja tas izdotos, ieskatīties aiz savām ilūzijām un mēģināt ieraudzīt sevi Dieva priekšā. Un tad šie vārdi, Šis sauciens, esi man par klinti, kur patvērties, iegūst savu īsto nozīmi. Nevis vienkārši kā palīgā sauciens brīžos, kad kādas grūtības kārtējo reizi padara ikdienu pārāk smagu, vai kad pārņem rūgtums par kādu netaisnību, īstu vai šķietamu. Nē, šo Bībeles vārdu īstais spēks un dziļums visskaidrāk var atklāties divos gadījumos. Pirmais ir tieši tas, saskaršanās ar kaut ko sevī, par ko tu kādā brīdī apzinies, tas, ko es daru, tas, kā es izturos, tas, kam es ļauju valdīt pār savu dzīvi, nepavisam nav tas, kam es gribētu savu dzīvi redzēt pakļautu. Ieraudzīt, saskatīt kaut ko tādu ir liela dāvana no vienas puses, taču no otras puses tas visbiežāk ir arī trieciens. Trieciens paštaisnībai un ilūzijām. Tas var nozīmēt, ka pat tas, ko es uzskatīju par būtisku dzīves pamatu, par svarīgu principu vai vērtībām, atklājas kā pretējs un nesavienojams ar to pasauli, ar to kārtību un attiecībām, uz ko mudina un ved tos, kas seko
Dieva iecere un plāns par viņa valstības nākšanu un piepildīšanos. Tu vari atklāt, ka neskaitāmos veidos patiesībā esi Dieva pretinieks. Un tas arī ir šis, tas pirmais gadījums, kad sauciens esi man par klinti, kur patvērties, pēkšņi atklājas kā vienīgais, kas tev paliek. Vērsties pie viņa, pie tā paša, par kura pretinieku esi sevi ieraudzījis. Pie viņa ir patvērums, pret viņu patvēruma nav. Un ne tādēļ, ka viņš būtu kāds patvaļīgs tirāns, kas turklāt ir varenāks par jebkādu citu varu, un ne tādēļ, ka viņš nevēlētos sniegt savu patvērumu, bet tādēļ, ka tu nesauc pēc patvēruma pie viņa. Otrs gadījums, kad paļāvībā Dievam raidītais palīgā sauciens uzrunā pašus dziļumus un nāk no paša dvēseles centra, varbūt sastapšanās ar savas esības, savas dzīves robežām. Kāda eksistenciāla izšķiršanās, kad runa ir vairs ne par kādām iedomām, īsti nepiepildītiem plāniem, ikdienišķām, kaut arī nogurdinošām nepatikšanām, bet par nepārprotamu nostāšanos aci pret aci ar kaut ko, kas pat teorētiski nav ne paša, ne kāda cita cilvēka varā. Šāda situācija nešaubīgi ir arī tā, par kuru šodien klausījāmies evaņģēlija lasījumā. Mūsu uzmanība šajā baznīcas gada laikā ir vērsta uz visu to, kas notiek ar Jēzu, kad viņš kopā ar tuvāko mācekļu pulciņu atrodas savā pēdējā ceļā, savukārt pievērsts savam pēdējam mērķim – Jeruzālemei. Arvien skaidrāk un skaidrāk iezīmējas kāda neizbēgamība. Kāds ceļš, kura galā vairs nav nekā cita, kā vien krusts. Taču tam pārliecības spēkam, kādu varam sajust Jēzu, arī šodien dzirdētajos vārdos, ir viegli ieraudzīt saikni ar tām pašām psalma rindām. Esi man par klinti. Jāņa evaņģēlijs šajā vietā ir pietuvojies savas lielās otrās sadaļas noslēgumam. Ir aprakstītas visas septiņas Jēzus darītās lielās zīmes, sākot ar kāzām Galilejas Kānā, kur ūdens šķīstīšanās traukos kļuva par vīnu kāzu viesiem, līdz pat pašai pēdējai, vissatraucošākajai un neparastākajai zīmei, kad tika atvērts mirušā Lācara kaps, lai visu viņu pavadītāju, tuvinieku un draugu acīm atklātos augšām celšanās un mūžīgās dzīvības apsolījums Kristus tuvumā. Evaņģēlijs liecina, ka tieši pēc šīs pēdējās zīmes daudzi jūdi gan sāka ticēt un sekot Jēzumu, taču vienlaikus tas bija arī pēdējais piliens farizeju un ticības vadoņu pacietības kausā, kas noveda pie nāves sprieduma. Tāpat ir notikusi zīme pie paša Jēzus, turpat Betānijā, kur bija dzīvojis Lācars, viņa māsa Marija, arī uzticama Kristus mācekle, bija tīši vai netīši par skolotāju kājām izlējusi svaidāmo eļļu, un tāpēc jūdu tradīcijas bija mirušā svaidīšana pēdējam ceļam. Cik dramatiski un zīmīgi! Vietā, kur Jēzus bija atklājis mūžīgo dzīvību saviem draugiem un sekotājiem, viņš pats tiek apzīmēts uz nāvi. Kā laicīgās dzīves galu. Jāņa evaņģēlija atstāstā, līdz šodienas rakstu vietai ir jau aprakstīta arī Jēzus ierašanās Jeruzālemē, sagaidītāju pulki, kas viņu sveic kā ķēniņu, un pat vēl vairāk, viņš tika sagaidīts kā augstais priesteris, kas nāk paša kunga, Dieva vārdā. Farizeji vien spēja savā starpā dalīties satraukumā, skat visa pasaule, ir aizgājusi viņam līdzi. Un patiešām, nevien jūdi, kas gaidīja Mesiju, jaunu ķēniņu no Dāvida dzimtas, kas atjaunos Izraēla varenību, nesīs tautai brīvību un jaunu uzplaukumu, bet arī citu tautu ļaudis jau bija sākuši viņu meklēt. Jānis raksta,
ka kādi grieķiski runājošie, acīm redzot par jūdu ticību ieinteresējušies pagānu tautu pārstāvi, arī meklēja sastapt Jēzu. Un būtībā šodienas pārdomu tekstā aprakstītā situācija ir daļa no Jēzus atbildes mācekļiem, kas šos meklētājus bija atveduši pie viņa. Vispirms sakot, nu klāt ir tā stunda, kad cilvēka dēlam, kā kviešu graudam, būs jāmirst, lai varētu nest augļus. Lai parādītu, ka kopā ar viņu ir ceļš uz augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Jēzus atbild, kas man kalpo, lai seko man, un kur esmu es, tur būs arī mans kalps, kas man kalpos, to mans tēvs godās. Šajos vārdos Jēzus vēlreiz apstiprina, jau iepriekš dotās norādes, ka viņš ir glābējis ne tikai savai jūdu tautai, bet ik vienam, kas ir gatavs viņam sekot. Tāds ir konteksts šodienas evaņģēlija lasījumam. Šķiet ir piepildījies vēl pēdējais, kam bija jānotiek, lai Jēzus publiskā sludināšana un kalpošana šajā pasaulē būtu pabeigta. Neskaitot vien pašu pēdējo, pašu svarīgāko, pašu lielāko kalpošanu, kuras mērogus un nozīmību ar prātu līdz galam aptvert nebija iespējams ne viņa mācekļiem tolaik, ne arī ir iespējams mums pēc 2000 gadiem. Tagad mana dvēsele ir satraukta. Ko lai es saku? Tēvs glāb mani no šīs stundas. Šīs stundas dēļ taču esmu atnācis. Pretēj mums Jēzus, protams, redz visu piepildījumu. Tomēr šis ir arī brīdis, kad mēs varam ieraudzīt saikni starp savu personisko šīs svētdienas tēmas izjūtu. Esi man par klinti. Un to paļāvību, ar kādu Kristus uzlūkoja savu likteni un misiju. Viņa lūkšanā, kas seko tūlīt pēc tam, vairs nav ne vārdi par viņu pašu, viņa dvēseles satraukumu, vai vēlmi tikt pasargātam no stundas, kas neizbēgam tuvojas. Nē, Jēzus saka, tēvs pagodini savu vārdu. Šie daži lūkšanas vārdi ir viena no šodienas lasījuma tēmām, kam varētu veltīt veselus prediķi. Kas ir vārds, kuru Jēzus lūdz pagodināt? Un būtu jādomā par vārdu tēvs, par to, ka šī vārda pagodināšana nozīmē arī mūsu visu tapšanu par šī viena tēva bērniem. Jo, kā teikts tā paša Jāņa evaņģēlija ievaddaļā, tiem, kuri viņu uzņēma, kas ticēja viņa vārdā, viņš ļāva kļūt par Dieva bērniem, kas ir dzimuši no Dieva, par tiem, kuru dzīvei ir mūžīgās dzīvības apsolījums. Tomēr šodienas lasījums ved mūs tālāk, turpinoties ar Dieva atbildi, kura arī varētu kalpot par pamatu garākām pārdomām. Tad atskanēja balss no debesīm. Es to esmu pagodinājis un pagodināšu atkal. Šī ir trešā un pēdējā reize, kad evaņģēlija apraksta Dieva atbildi vai uzrunu kā balsi no debesīm. Jāņa evaņģēlijas nepiemin divas iepriekšējās reizes, tās atrodam Mateja evaņģēlijā. Pirmā reize ir Jēzus kristība, otrais balss no debesīm uzrunā viņa mācekļus notikumā, ko saucam par apskaidrošanu kalnā. Kad Jēzus vaiks un apģērbs, mācekļu acu priekšā tiek pārvērsts, iegūstot pārdabisku mirdzumu un godību. Interesanti, ka Jēzus liedz šī notikuma lieciniekiem par to runāt, pirms Dieva godība būs pilnībā atklājusies. Viņa augšām celšanā. Iespējams tādēļ, lai Jēzus cilvēciskā daba, cilvēciskās dzīvības trauslums netiktu apšaubīts. Kad krusta nāvē būs noslēgusies Dieva atklāsme cilvēkā. Jo tikai tad mēs varam būt droši, ka Dieva klātbūtne patiesi ir iespējama parastā, reālā, cilvēciskā dzīvē. Šajā reizē mēs nekavēsimies pie tā, kā tieši varētu skaidrot vārdus, es to esmu pagodinājis un pagodināšu atkal. Arī te ir iespējams saskatīt dažādus slāņus un nozīmes, taču pievērsīsim uzmanību tam, ko par to saka Kristus.
Ne manis dēļ šī balss ir atskanējusi, bet jūsu dēļ. Tas cita starpā vieno šo gadījumu ar abām iepriekšējām reizēm, kad evaņģēlija runā par balsi no debesīm. Arī tajās ir nepārprotami skaidrs, ka ne jau pašam Jēzum tiek atklāts kaut kas, ko viņš nezinātu, vai apliecināts kaut kas, par ko viņš šaubītos. Šajā reizē viņš to pasaka tieši, ne manis, bet jūsu dēļ šī balss ir atskanējusi. Tādējādi klausītājiem atklājas tas mērogs, kāds patiesībā ir visiem šiem notikumiem, un tas, cik personiski un tieši tas attiecas uz ikvienu. Jo Kristus tālāk saka vārdus, kas šodien lai paliek mūsu pārdomu centrā. Tagad šī pasaule tiek tiesāta. Nu šīs pasaules valdnieks tiks padzīts. Vai nav tā, ka mūsu šodienas izpratnē tā vai citādi tomēr iezīmējas tāda kā schēma, proti mēs dzīvojam, kaut ko darām, kaut kas mums izdodas, kaut ko savukārt mēs pilnībā salaižam dēlī. Dažkārt mums padodas izdarīt kādas cēlas un lielas lietas. Dažkārt mēs sastrādājam lietas, par ko ne tikai kauns, bet arī sots laikā un mūžībā pienākas. Un tā mēs dzīvojam, katrs pēc savas ticības un saprašanas rēķinoties, vai arī nerēķinoties ar to, ka galu galā būs beigu tiesa, būs gala norēķins, būs dzīves kopsavilkums. Un man ir sajūta, ka daudzu kristiešu stratēģija šeit ir no vienas puses censties būt paklausīgiem un ievērot to, kas no kuro reizi tiek izsecināts un izspriests, esam par Dieva likumu vai bauslību, un no otras puses atrunāties ar to, ka par visu, ko nu pašam neizdotos izdarīt kā pienākas, beigu beigās Kristus taču ir samaksājis, izpircis un apklājis. Kad nu būs tā beigu tiesas sēde, tad celšos un liecināšu un pierādīšu un pamatošu. Varbūt mana dzīve īsti nebūs nekāds svētuma paraugs, bet skat, es taču paļaujos uz Kristu. Es taču vienmēr protu īstajā brīdī piesaukt pareizos vārdus un saukt kungs, kungs, tik pārliecinoši, ka arī pats tam noticu. Un tad vēl lūdzu pieskaitiet man arī visas tās reizes, kad es esmu visiem tiem neticīgajiem un nepareizi ticīgajiem viņu vietu ierādījis. Stop. Spriedums tiešām tiks nolasīts beigās. Brīdī, kad katra atsevišķa dzīve saskarsies ar mūžību. Un viena sprieduma daļa mums jau ir zināma un nepārprotama. Šīs pasaules valdnieks tiks padzīts. Neizbēgam un pavisam. Tas ir apsolījums, kas, ja tā var teikt, ierāmē pilnīgi visu, kas notiek. Visu, kas ir saistīts ar Dievu valstību. Tas nozīmē, ka tiek atmesta vai atklāsmes vārdiem uguns ezerā sadeg arī visa atskaites sistēma un viltus vērtības, kas saistītas ar šīs pasaules valdnieku, proti Dieva valstības pretinieku, to garu, kas ir pretējs paša Dieva garam. Taču ir kaut kas ārkārtīgi svarīgs, ko nedrīkst palaist garām un kas attiecas uz spriedumu par mūsu katra dzīvi. Pirms 2000 gadu Jēzus saka, tagad šī pasaule tiek tiesāta. Un man draugi ir ziņa, šis tagad turpinās. Mēs katrs esam šīs tiesas sēdes dalībnieki. Mēs katrs sniedzam liecību ikdienas un ne tikai vārdos, bet jo īpaši ar savas dzīves īstenību. Vēlreiz, tagad šī pasaule tiek tiesāta. Tagad ir tas laiks, kad tu sniedz savu liecību. Biedējuši ir gan. Daudz vieglāk ir dzīvot ar domu, ka kaut kad, kaut kur būs tiesa, bet būs jau labi. Ir rakstīts, ka Kristus ir mans aizstāvis tēva priekšā. Es zinu, ka viņš par visu ir samaksājis, un viņš man aizstāvēs, jo es taču tik labi pārzinu pareizo mācību, ka jebkurā laikā esmu gatavs nevien par sevi pastāvēt, bet vēl palīdzēt notiesāt savu tuvāko. Kā tad pastāvēt? Vai ir kaut kas, kas dod cerību? Uz ko es varu paļauties?
Un man ir labā ziņa. Ir iespējams pastāvēt. Ir pamats cerībai. Ir uz ko paļauties. Kristus saka, kad es tikšu no zemes paaugstināts, es visus vilkšu pie sevis. To mēs dzirdējām šodienas lasījumā. Un tiem pašiem vārdiem evaņģēlijos ir iepriekš sacīts. Neviens nenāk pie manis, ja tēvs to nevelk. Bet Kristus, kurš ir viens ar tēvu, tagad saka, es visus vilkšu pie sevis. Vēl vairāk mācekļiem un visiem, kas viņā klausījās Jāņa aprakstītajā notikumā, Jēzus sacīja, staigājiet, kamēr gaisma ir ar jums, lai jūs nepārņem tumsa. Kas staigā tumsā, tas nezina, kurp viņš iet. Kamēr gaisma ir ar jums, ticiet uz gaismu, lai jūs to pat gaismas dēli. Un tā ir atbilde. Tāpat kā viņš mācekļiem to sacīja par laiku, kas viņiem vēl atlicis kopā ar savu skolotāju viņa zemes dzīvē. Skolotāju, kurš zināja, es esmu pasaules gaisma. Tā tagad viņš taču arī ir pasaulē līdzās mums. Jo projām kā gaisma, kā dzīvības maize, kā labais gans, kā durvis uz tēva valstību, kā vīnakoks, kura zari mēs katrs esam. To aptverot, tiesa, kuru piedzīvojam ikdienas, vairs nav biedējoša. Tā vairs nav kaut kas, ko mēs gaidām sapinušies mītā, kurš saka, kaut kad būs beigu tiesa, kurā viņš nāks un mūs aizstāvēs, aizmaksās mūsu parādus un novērsīs tēva dusmas. Ir daudz labāk. Mums ir dota šī iespēja staigāt gaismā, lai mūs nepārņemtu tumsa. Gaisma ir ar mums, lai mēs uz to ticētu, tādējādi kļūstot gaismas dēli un meitas. Tādēļ viņš atdeva savu dzīvību. Nākamā īpašā tiesas sēde, kurā sniegsim liecību, ir pelnu diena, pēc trim dienām. Dievs ir tas tiesnesis, kura priekšā nav vērts mēģināt izlikties, sameloties, iztaisīties par labāku nekā esi. Viņš tāpat visu redz, arī apslēptībā. Bet viņam ir svarīgi, lai mēs paši sevi redzētu patiesā gaismā. Un tas ir iespējams, ja patiesās gaismas avotu ieraugām sev līdzās. Tad Kristus ir mūsu aizstāvis šajā tiesā. Kā augšām celtais, kurš svētajā garā jau dzīvo mūžīgo dzīvību un arī mums ļautai pieskarties. Kad uzklausām svēto rakstu vārdus, kad sajūtam viņa garu mieru sveicienā un kad esam kopā ar viņu svētajā vakarēdienā, kur viņš pats nāk pie mums un pēc savu apsolījumu paliek mūsos. Viņš ir mums par patvērumu klinti. Viņš ir mūsu stiprā pils. Viņš un tēvs ir viens. Āmen.